Viņam nebija nekāda izskata, nekāda skaistuma, bet patiesībā Jēzus ir visskaistākais, visizskatīgākais no tā, ko mēs varam piedzīvot savas dzīves laikā un mūžībā. Neko citu nedarīsim, kā abrinosim to, cik Dievs ir skaists. Viņš ir devis mums jau šeit virs zemes vairākas zīmes par to, ko nozīmē skaistums, kurš mūs savaldzina. Mēs iemīlamies, jo mēs iemīlamies tajā skaistumā, ko ieraugam. Mēs iemīlamies arī vietā, mēs redzam to, cik skaists ir radītais. Un cik daudz skaistuma Dievs ir ielicis arī katrā no mums. Viņš to redz, viņš nebaidās rakt dziļāk, viņš nebaidās. Tāpat kā to nebaidās arī cilvēki, kuri mīl. Cilvēki, kuri zina, ka tas blendaris, tas palaidnieks, tas, kurš varbūt uz brīdi ir apbēdinājis vecāku sirdi, ka viņā ir skaistums, ka viņā ir labais, ka mēs to esam redzējuši, mēs to esam iemīlējuši. Un mēs tajā atpazīstam to, kas viņš ir patiesībā, to, kas viņš ir, kā Dieva radītais tēvs un meita. Kā mūsos pašos vairot šo skaistumu, šo Dieva gribēto un mūsos ielikto skaistumu, kuru redzam arī Jēzus Kristus attēlā. Ļoti vienkārši ir šie ceļi. Baznīca turpina atgādināt un tos piedāvāt kā universālo skaistumu kopšanas līdzekli visiem. Tā ir adorācija. Tas ir laiks, kurā Jēzus skaistums izturo uz mums. Paskatieties uz cilvēkiem, kuri lūdzas. Paskatieties uz cilvēkiem, kuri adorē. Viņi ir skaisti. Viņi ir pilni ar gaismu. Viņi ir pilni ar dievišķo mīlestību. Un arī svētie raksti izstaro uz mums. Atveriet Bībeli, pat varbūt pirms jūs lasiet, vienkārši nolieciet sev priekšā. Atveriet un kādu brīdi esiet klusumā. Šie raksti sāks starot. Un tas vārds, kuru jūs izlasīsiet, arī ļaus jums saņemt to skaisto, to nepieciešamo gaismas porciju tam brīdim, lai jūsu gaisma starotu un būtu par zīmes.